Re, viss ēters ir te! Nu ko, mēs ar kultūru arī turpinām. Jau šajā nedēļas nogalē Dirty Deal teatro pirmizrāde piedzīvos laikmetīgās dejas izrāde ar nosaukumu Ceļos. Jā, un par gaidāmo izrādi, par gaidāmo notikumu turpmākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas horeogrāfe Emanuela Košina, režisors Klaus Kristaps Košins un dejotāji Vladmirs Goršantovs un arī Gundaga Redere. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt mundrus un smaidīgus šajā rītā pie mums. Nu, noteikti viss jau sāks ar ideju. Kam, kad un kāpēc radās Klāva Kristaps šī ideja par šo izrādi? Laikam jau pirmais ir tas, ka es satiku šo brīnišķīgo sievieti, Emanuelu, ar kuru es nezinu apprecējos. Mūsu apsveikumi. Jā, mūsu apsveikumi. Paldies. Un otrais ir tas, ka Emanuela ir pabeigusi horeogrāfijas kursu, un šie ir viņas kursa biedri. Un viņi diezgan pakopas skaits ir pabeidzis, un viņi vēlas izveidot deju kompāniju. Un pēc akadēmijas beigšanas viņiem jau ir bijis viena izrāde, Glitch, kur divi citēmijas kursa biedri taisa izrāde. Un tad bija pēc pirmizrādes nākamā saruna tā, nu kurš tad taisīs nākamais. Un tad Emī pieteicās ar domu, ka es viņam kādreiz biju iesējis sēklu par mītu par Eiridīku un Orfeju. Tas ir sengrieķu mīts. Es domāju, ka daudz no jums varētu zināt šo mītu. Tad šī izrāde ir šī mīta atainojums laikmetīgajā dejā? Nu, kaut kādā ziņā, es neteikšu, ka tas būtu sižetisks atainojums, bet kaut kāds emocionāls un iedvesmojoties no šī mīta, arī cenšoties kaut kā arī, bet, protams, būtu labi, ja skatītājs varbūt izlasīt pirms izrādes šo te mītu. Jā, Emanuela, kas ir tas, ko jūs esat iekļāvus horeogrāfijā šajā darbā? Horeogrāfijā? Pirmkārt, dejotājs no Sixt kompānijas. Cik mēs esam tagad? Jā, septiņi. Jā. Septiņi dejotāji, lieliski dejotāji. Astoņi. Jā, mēs esam astoņi izrādē. Oi, astoņi, jā. Atvainojos. Es varu atbildēt Emijas vietā, jo man ir tā, ja, ko mēs esam ielikuši, ko viņi ir ielikuši šajā horeogrāfijā. Man nav ne jausmas, ko viņi tur liek iekšā. Tik vienkārši atbildē. Jā, jo tas ir, man uz to vērot un skatīties ir tīrākā bauda, jo es redzu, ka tas nav kaut kas šejieniešu spēkiem. Tas ir tiešām kaut kāds tāds, nu, iedomājieties. Saslēgšanās ar citām dimensijām? Jā, teiksim tā, nu, iedomājieties, es sēdu mājās pusdienas un Nemī vienkārši domā. Un ieiet kaut kur un nevar iziet ārā. Un īsti nesaprot, ja kas notiek. Jā, un es novēroju to visu, un man ir... Nu ko, mazliet ieiet kādā citā dimensijā, mums ir gatavi šorīt palīdzēt arī dejotāji. Lūdzu.